Jautājumu uzdod skolotāja Anna no Rīgas. Vai Palestīnas iedzīvotājiem ir tiesības uz savu valsti? Kāda ir jūsu nostāja par Palestīnas neatkarības atzīšanu un Izraels sodīšanu par tās iespējami pastrādātajiem noziegumiem Palestīnā? Un šoreiz mēs sākam apli ar Ināru Mūrnieci Nacionālā apvienība. Jums ir 30 sekundes, lai atbildētu šo jautājumu. Esmu bijusi Izraēlā, redzēju, kāds bija slaktiņš un kas notika šajos kibucos. Latvija nav atzinusi Palestīnas valsti un domāju, ka tā ir pareiza pozīcija šajā brīdī. Jā, kopumā raugoties uz priekšu, Palestīnai būtu tiesības, bet ne šādā situācijā un ne konkrētajā vēsturiskajā. Un par Izraels sodīšanu vēl bija jautājumi arī? Neredzu, par ko šobrīd sodīt Izraelu. Izraela aizstāvēja savus pilsoņus un centās arī atgūt ķilniekus. Paldies jums. Nākamais Vils Krištapāns, Latvija pirmajā vietā. Jums ir pusminūte atbildēt šo jautājumu. Palestīnas valsti vajadzētu atzīt, bet miera tāpat tur ilgi vēl nebūs vēsturiski. Tā kā neko labi mēs tur tuvākos 10-20 gadus neredzēsim. Skatītā jautājumā arī par Izraels sodīšanu. Ko jūs par šo domājat? Lai lems starptautiskā tiesa. Paldies. Ejam tālāk pie Ivara Ieba. Latvijas attīstībai jums ir pusminūte atbildēt. Hamas ir teroristiska organizācija, kuras mērķis ir vēsturiski bijis iznīcināt Izraels valsti. Un tādēļ tā cīņa, kas tur notiek šobrīd ar ārkārtīgi asiem līdzekļiem, ir vienkārši Izraels cīņa par savu pastāvēšanu. To mums nevajadzētu aizmirst. Un tādā ziņā es šobrīd nedomāju, ka ir īstais mirklis domāt vismaz no Latvijas puses par Palestīnas valstiskumu atzīšanu. Un Izraels sodīšana? Izraels sodīšana, es domāju, ka tur varētu būt patiešām jautājums starptautiskajai krimināla tiesai, kad līdz tam var būt kaut kas nonāks, bet šobrīd es domāju, ka ir jāļauj Izraēlai apkarot teroristus. Paldies, Raimonds Bergmanis, apvienotais saraksts. Jums ir 7. oktobrī Putina dzimšanas dienā teroriskajā operācijā ar Hamas tika nogalināt tūkstošiem cilvēku, un Izraela aizsargās savu teritoriju un savu valsti. Viņiem ir tiesības uz to darīt. Un es neredzu, kāpēc būtu jāsoda Izraela par to, ka viņi aizstāvās. Par to, ka viņi teroristiski uzbrukumu laikā tiek nogalināti bērni, griestas nost galvas un varoti cilvēki. Un par Palestīnas valsts atzīšanu? Nē, es neredzu šajā brīdī, kā var to iet. Paldies. Mārtiņš Stacis, progresīvie. Izraelē bija tiesības aizstāvēt. Tas bija Hamas, kurš ievilka savu cilvēku šajā nežēlīgajā karā. Bet tas, ko domā mūsu partija, viņi piekrīt Amerikas Savienoto Valstu prezidentam Joe Bidenam, citiem līderiem, Emmanuelam Macronam, Olafam Šulcam, ka Izraels atbilde nav proporcionāla. Un tā rada daudz cilvēku ciešanas šobrīd. Tādēļ es domāju, pats svarīgākais šobrīd ir piegādāt humāno palīdzību un, protams, pārtraukt asiņu izliešanu. Mēs esam pār divu valstu risinājumu. Ziniet, ja Izraela un Palestīna pati to nekad neatzīs, es baidos, ka tas būs diezgan sarežģīti. Latvijai nav jāatzīst Palestīnas valsts. Mēs esam par to, ka mēs esam par divu valstu risinājumu. Harijs Rokpelns, Zaļo un Zemnieku savienība. Iespējams, ka nākotnē divu valstu risinājums ir tas, uz ko jāiet, bet šobrīd jāapzinās, ka tas, ko dara Izraela, ir tieši tas pats, ko šobrīd dara Ukraina. Aizstāvās, cīnās par savām tiesībām, un mēs skaidri saprotam, ka Ukraina uzvarēs tad, kad Krievija būs sakaut. Un šeit ir tāpat analoģija. Izraela uzvarēs tad, kad Hamas būs sakauts. Pamats soldīt Izraelu neredzat? Šobrīd ne. Valdis Dombrovskis, jaunā vienotība. Jā, mēs arī atbalstam to, ka ir jāvirzās uz divu valstu risinājumu un atbalstam to, ka Izraelai ir tiesības sevi aizsargāt un tiešām faktiski šo pašreizējo situāciju ir izprovocēja Hamas iebrukums Izraelā 7. Oktobrī. Tajā pašā laikā tas ir jādara, protams, maksimāli domājot, lai nebūtu civiliedzīvotāju upuru. Tad ir pamats Izraels sodīšanai, vai ne? Tātad mēs esam arī sarunu procesā, teiksim, arī no Eiropas Saimnības puses ar Izraels pārstājiem uzsvarēt šo nepieciešamību minimizēt iedzīvotāju upuru. Sapratu, paldies. Pavels Kuzmiņš, stabilitāte. Vēsturiski tas vienmēr bija ļoti sarežģīts jautājums, bet primāri, par ko mums ir jādomā, tas ir miers. Es tikai arī pārbaudu datus. Palestīna jau gāja bojā 35 tūkstoši civilu iedzīvotāju, un katru dienu tas skaits turpina palmetas. Protams, tur ir dažādi aspekti, jā, protams, tur bija arī uzbrukums Izraēlai un vēsturiski, kā es teicu, tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Ir jāatzīst Palestīnas valsts. Bet primāri miers. Un tikai pēc tam kaut kādas sarunas un domas, ko darīt tālāk. Paldies, un pēdējā Olga Petkeviča saskaņa.
Es tā tīri izziņai, es šodien arī skatījos, ka jau 3/4 no ANO valstīm jau ir atzinušas Palestīnas pastāvēšanu kā valsti. Nesen to izdarīja, ka mēs visi zinām arī Norvēģija, Spānija un Islanda, tāpēc īstenībā no Latvijas viedokļa šeit jau nekas nav atkarīgs, bet par Izraēles sodīšanu es uzskatu, ka jebkurš, kurš nogalina civiliedzīvotāju, viņam jābūt sodītam un par to ir jāatbild, jo jebkura cilvēka dzīvība ir vērtība. Bet tad pieņemot, ka no Latvijas viedokļa tomēr kaut kas ir atkarīgs, būtu vai nebūtu jāatzīst? Šis jautājums būtu jāpēta viennozīmīgi. Varētu būt, jāpēta. Paldies par atbildēm. Nu, ceram, ka skatītājiem šajos jautājumos kļūs skaidrāks jūsu pozīcijas. Un ar to arī mēs esam nonākuši pie pirmā lielā šodien apspriežamā temata –